Labdien, draugi! Par meta reklāmu. Šodien vēlos parunāt par diviem kampaņu tipiem, kas vizuāli ir gandrīz vai ļoti līdzīgi, bet kā mēs tos pārvaldām, kā mēs iestatām, ir būtiskas atšķirības. Tāpēc, manuprāt, ir svarīgi ieviest skaidrību, ar ko tad atšķiras šie divi reklāmas kampaņu tipi, un šodien par karuseļu tipa reklāmām un katalogu reklāmām. Ir kopumā trīs galvenās atšķirības, ar ko atšķiras karuseļa no kataloga. Un tad pirmā atšķirība ir reklāmas ziņojuma skaits, ko mēs varam ielikt katrā reklāmas kampaņu tipā. Karuseļa reklāmas mēs varam ielikt līdz 10 baneriem. Savukārt kataloga reklāmas mēs varam ielikt tik daudz, cik jums ir produkti kataloga. Jā, tad jums ir 1000 produkti kataloga, nu, lūk, jums ir 1000 reklāmas ziņojumi. Otra atšķirība ir iestatīšana. Jā, tad, ja mēs iestatām vai kad mēs iestatām karuseļa reklāmas, mēs darām visu manuāli. Savukārt ar katalogu reklāmām viss notiek automātiski. Tā visa informācija tiek ņemta no produkta feeda. Jā, visas bildes, taitli, apraksti un tā tālāk. Lūk, un trešā atšķirība ir, kā mēs veicam izmaiņas. Ja jums mainās cena vai produkta nosaukums, vai jūs kaut ko labojat, tad jums ir jālabo karuseļos manuāli. Savukārt katalogā atkal jums tā visa informācija tiek ņemta no feeda. Ja jums cena ir pamainījusies mājaslapa, tā tiek atjaunota arī produkta feeda, un tā informācija automātiski nonāk un atnāk līdz reklāmas ziņojumam, meta reklāma. Lūk, tā kā jums manuāli nekas nav jādara. Tad visi tie 1000 reklāmas ziņojumi, ja jums ir 1000 produkti ir pieejami tā feeda, tad jums nav jāseko līdzi cenām, nav jāseko līdzi aktuālajai informācijai, jo tā tiek atjaunota automātiski. Nu, lūk, tās ir tas trīs galvenās atšķirības. Varbūt ir jautājums, kuru tad reklāmas kampaņas tipu labāk izmantot. Es teiktu, ka daudz kas ir atkarīgs no paša reklamdevēja, no mērķiem, no uzdevumiem, no situācijas, bet mums, pieņemsim, patīk vairāk izmantot kataloga reklāmu. Nu, faktiski tas trīs atšķirības vai trīs priekšrocības, ko es nosaucu, nu, tur mēs arī, tā virzienā mēs arī skatāmies. Mums patīk, kad mēs arī padodam meta algoritmiem arī vairāk informācijas, vairāk nekā 10 banerus. Ja mums ir 100 produkti, mēs padodam informāciju metai par 100 produktiem. Ja mums ir 1000, tad par 1000. Un ņemot vērā, ka šobrīd mašīnu mācīšanas tehnoloģijas ļoti būtiski mums palīdz pārvaldīt reklāmas kampaņas un palīdz arī sasniegt to rezultātu, tad dodot vairāk informācijas, mēs darām tieši to, kas patīk algoritmiem, un saņemot vairāk informācijas, algoritmi vairāk un ātrāk mācās, ātrāk saprot, kāds produkts ir jāparāda konkrētajai situācijai, un algoritmim arī ir izvēles iespējas. Jā, tad vairāk izvēles iespēju. Un šis ir arī tas, kas ļauj mums uzlabot reklāmas kampaņas rezultātus. Tā kā situācijas, protams, ir dažādas, kad mēs izvēlamies karuseļus vai katalogus, bet dalos ar mūsu pieredze, un mēs biežāk izmantojam tieši katalogu reklāmas, jo ir vairākas priekšrocības, kas palīdz mums ātrāk tikt pie nepieciešamā rezultāta. Ceru, ka šī informācija jums palīdzēs labāk pārvaldīt jūsu meta reklāmas kampaņas, un tad lai veicas! Atā!